Re! Viss ēters ir te! Kā solījām, muzikālās noskaņās arī turpināsim. Labrīt vēlreiz. Neseno ziemas saulgriežu laikā Lindas Garanšas mūzikas studijas jaunieši sadarbojoties ar pazīstamo Liepāja roka mūziķu Feliksu Ķīģelī, radījuši, kā paši saka, sirsnīgi noskaņu dziesmu nosaukumu Kad augsti. Šo dziesmu mēs jau tādā iepazīsim arī tuvāk, bet pie mums ļoti plaši viesu pulks. Šodien nosaukšu visus. Tātad, pie mums šorīt Linda Garanča, mūzikas studijas vadītāja, arī mūziķi un solisti. Matīs Bērs, Eva Talmane, Sigita Zariņa, Marta Valpētera, Adrija Alondera, Alisa Petrona, Valds Bērs, Maikls Ruņģis un Lienas Kulme. Visus nosaucu. Brīnišķīgi. Es ceru. Prieks ar jums. Ļoti labi. Kas satikties. Kā aizradītājs, Linda? Nu jau aizradītājs gads tādās radošajās izpausmēs. Nu, varu teikt tā, ka ļoti, ļoti aktīvs un radošs un arī visādiem piedzīvojumiem bagāts. Esam izdevuši otro singlu un esam pateicīgi būt ciemos pie jums, jo savu debijas singlu kopā mēs prezentējam arī tieši šeit. Mēs esam priecīgi par šo tradīciju jāturpina, vai ne? Noteikti. Jā, mēs tiešām priecājamies atkal parādīt jums savu skaisto dziesmu. Kā noritēja šī sadarbība ar Feliksu Ķīģeli šīs dziesmas tapšanas laikā? Es esmu no Feliksa puses vienīgais pārstāvs grupas. Lūdzu! Labi, lūdzu. Mums ar Feliksu jau kādu laiku ir doma to, ka mēs kādreiz uztaisīsim Ziemassvētku programmu tikai ar Feliksa un viņa tēvu Ziemassvētku dziesmām. Un šī ir viena no šīm dziesmām, kas nāk klāt, respektīvi ar lielāku sastāvu, ar piedziedātājiem, ar jauniešiem. Un varbūt kāda diena būs tāda koncertprogramma, kas, nezinu, startēs decembra sākumā, kur mēs brauksim ar tādām zināmām dziesmām kā Ziema, piemēram. Tāpat ir Ērikam Ķiģelim tāda dziesma Solgriežu rīts. Nu, šī dziesma un vēl ir Feliksam vesela kaudze ar šādām burvīgām Ziemassvētku dziesmiņām, ko mēs noaranžēsim perkusijām, akustiskām ģitārām. Un, tā, ka tas ir kaut kas tāds, ko neviens nav dzirdējis, bet tajā pašā laikā dziesma visiem ir zināma. Adrija, ja es jautātu, kas jūs jauniešus vieno? Protams, mūs visus vieno mūzika. Tas tā ir pirmā lieta. Un patiesībā runājot par mūsu pirmo singlu kopā, es varētu teikt, ka vārds kopā jau ir palicis par tādu mūsu studijas vārdu, jo tā kopā būšana arī ir tas, kas mūs vieno, tas, ka mēs esam visi uz, tā kā, uz viena viļņa. Jā, tas arī īsumā. Un kopā mēs visi esam šorīt arī un paliekam pie tās tradīcijas, kad arī nākamais singls tiek atskaņots rīt panorāmā. Tad šobrīd lai skan dziesma Kad augsti. So
mēslas skrīt.